Jēkabpils pirmā pasta nodaļa, kas līdz šim atradās Purmaļu ielā, tagad pārcēlusies uz jaunām telpām Brīvības ielā 131 pretī pilsētas domes ēkai. Pirmajā pasta darba dienā jaunajā vietā apmeklētāju netrūka, gaidot, kad pasts tiks oficiāli atklāts, pie durvīm veidojās rinda. Jaunās telpas svinīgi atklāja pasta nodaļas direktore Ināra Bruzgule, bet visu pasta nodaļas kolektīvu Jurģos sveica Latvijas pasta Zemgales reģiona vadītāja Inese Freidenfelde. Līdzīgi kā iepriekšējā vietā, arī šeit pasta abonentu kastītes novietotas priekštelpā, bet tālākajā telpā klientus apkalpo trīs darbinieki. Pasta telpa atklāšanas dienā cilvēki bija ieradušies ne tikai saņemt pakalpojumus, bet arī novērtēt jauno pasta atrašanās vietu. Viedokļi par telpām atšķiras. Daļa apmeklētāju uzsver, ka tās ir plašākas, bet daļa, ka joprojām nav pietiekami daudz vietas. Protams, jaunās labākas ir rūmīgākas. Varētu būt īstenībā lielākas. Jo, nu, maza vietiņa. Cilvēki atzinīgi novērtēja uzbrauktuvi, jo iepriekšējā pasta nodaļas ēkā uzbrauktuves nebija. Te vismaz labi, ka var ar ratiem iebraukt iekšā, jo tajā vecajā nevarēja vispārībā tikt iekšā. Tā visu laiku vajag kādu ņemt, un lai var kāds ārā stāvēt ar bērnu. Latvijas pasta Zemgales reģiona vadītāja Inese Freidenfelde skaidro, ka pēc pārcelšanās pasta nodaļa būs pieejamāka iedzīvotājiem. Pārcelšanās iemesls pirmkārtām bija atrašanās vieta, lai mēs klientiem būtu pieejamāki, jo šobrīd atrodamies pilsētas centrā, esam klientiem labāk atrašanās vietā, kā arī šobrīd esam labāk pieejami jaunajām māmiņām un cilvēkiem ar īpašajām vajadzībām, jo šeit ir uzbrauktuve, kā arī ļoti laba autostāvvieta. Arī pasta nodaļas direktore Ināra Bruzgule atzīst, ka jaunā atrašanās vieta gan pašiem darbiniekiem, gan klientiem būs labāka. Ir izskanējušas ļoti daudz klientu atsauksmes, ka te būs labāk, ka te ir, nu, kā lai saka, tuvāk centram un tāda satiksme labāka ir. Un autobusu pietura un stāvvieta ir, kā kopumā, vajag būt labāk. Pasta nodaļa tagad atrodas Brīvības ielā 131 pretī pilsētas domes ēkai telpās, kur agrāk atradās GE Money Bank filiāle. Tās darba laiks paliek nemainīgs – darba dienās no 8:00 līdz 18:00, bet sestdienās no 8:00 līdz 15:00. Sandra Pēgļikāne, Vladimirs Boltens, Vidustaugavas televīzija.